Čau, meitenes! Mans šodienas plāns ir doties kopā ar draudzeni izbraukumā, lai nosvinētu vēl viens draudzenes dzimšanas dienu. Bet, domāju, paņemt jūs līdzi šajā ceļojumā. Esam nonākušas pieturas punktā. Mēs gatavojamies apsveikt jubilāri. Notiek lielā gatavošanās ar kūciņu. Čau! Kas ilgi braucat? Bezalkoholiskais. Tā kā visi droši brauks. Ieklāt! Tā nu mēs tā iekārtojamies. Bet jāiet ir tad, nu, tāds sajūtā, kādreiz izdomāt, ka viņi visi trīkst, liekas, ir. Mēs atrodamies Kuldīgas centrā, dodamies uz restorānu nosvinēt Līgitas dzimšanas dienu. Šodienas plāns ir pastaigāt Kuldīgu un apskatīties, kas te ir skaists. Tāpēc ir sēne. Tā, iebāziet roku iekšā. Šis ir tavs modelis. Mēs esam nonākuši pie pilsētas dārza un skatīsimies slaveno ziedu upi. Thank you.
es ļoti slidēju, tā kā savā komforta drošības zonā. Mēs dodamies kaut ko uzkost tādā interesantā vietā. Redzēs, kas tur būs un pēc kā tas garšos. Draugs tev jauns uzradies. Atgādināju. Par mājās diviem. Nu, meitenes, kā jums patīk? Kā juvilāram. Kas kūciņas. Jā, vegānās kūciņas, starp citu. Nu, ko laiks doties mājās? Nu, kā jums patika Kuldīgā? Nu, man arī patika. Nu, es ceru, ka jums bija interesanti paskatīties jubilāras sveikšanu. Un es ceru, jums, ja jums gribēsiet, tad arī pierakstieties manam kanālam. Viņiem nav kanāla, bet viņas var parādīties manā kanālā. Nu, lūk, nu te jau tiksimies kādā citā video. Čau!